Rozula Elementary School celebrated its 120th anniversary in 2008, but the very next year the government released a list of 63 endangered schools. On the list were the Anna School, the Vigante Elementary School, and the Little School in Rozula. Gads bija tas laiks, kad mēs atapāmies krīzes zemākajā punktā. Un Latvijas lauku skolas ieraudzīja tās problēmas, kas bija milzušas jau ļoti ilgi, kas nozīmē iedzīvotāju skaita samazināšanās, skolēnu skaita samazināšanās. Un gala beigās šis jautājums par vai maza skola spēja nodrošināt kvalitatīvu izglītību. Taču vairāk desmit pedagogu šo 1. Septembri melnās drēbēs drūmā noskaņojumā sagaidīja kārtējā piketā pie valdības mājas. 42 gadus es eju 1. Septembri uz skolu, bet 43. es stāvu šeit. Neviens nesaka, kas liekas mūzikas skolas, bet to finansējumu dod tik maz, ka vienkārši nevar pastāvēt. Tas ir jāsaprot, kāda ir situācija visā valstī kopumā. Nevar katram pielāgoties. 2009. Gadā mēs paši bijām diezgan lielā izmisumā un pat pazūda tā ticība tam, ka ir kaut kāda nākotne. Pienāks tas kritiskais brīdis, ka vecāki izšķirsies, vai iet laist bērnu klasē, kurā ir divi skolnieki, vai tomēr laist bērnu klasē, kur ir 15, 16, 17 skolnieki. What was clear was that small schools had to change. They had to take on new functions to remain in society and justify their existence. At the right moment, Latvia, as the country hit by the crisis most severely, chose to seek help from public funds in terms of emergency assistance. The Soros Foundation Latvia felt that this was the right time to help schools in specific, and the initiative was known as an opportunity for schools to change. Uzstādījums bija ļoti vienkārši. Domājiet, mēs jums dodam laiku, domājiet, jūsu rīcības plāns nākošajiem gadiem. Ja jūs uzskatāt, ka jūs esat spējīgi pie šī paša mazā skolēna kontingenta, pie mazā skolēna skaita realizēt izglītības programmu, esiet spējīgi piesaistīt, ja pareizi sakot, noturēt tos pašus bērnus, kas itajā ciematiņā uz priekšu strādājam. Stanācam kopā, vecāki skolotāji, darbinieki un skatījāmies kaut kādas lietas, kā jūs redzat, kādu nākotni mēs spējam saskatīt. Ļoti kolosāli to atspoguļo fotogrāfijas. Tas fotogrāfijas video ir uzņēmis, kur mēs sēžam pirmajā dienā, pirmajās stundās kaut kādās. Un pēc tam beigās, otras dienas beigās, te bija citi cilvēki, viņam bija mirdzums acīs. Local governments and schools worked together on ideas about alternative forms of existence for schools. This included ideas about taking care of small children, learning various skills, and bringing back to life the idea of a community. It became clear that this would allow the school to survive as a multifunctional community center. 351 applications for financing were submitted, and 53 were accepted. These not only described the seriousness of the situation, but also made it clear that the submitters knew what to do. Zēni ievisīs.
Nu, tad, kad slēdza blakus pagasta skolu, tad sākās jau bažas rasties, ka tik arī mūs neslēdz, jo tomēr to bērnu skaits nav pietiekoši. Šogad mūsu pirmā klasē ir tikai divi bērni, bet nu, arī tas ir labi, ka ir tie divi. Nu, tad mēs domājam, ko darīt. Nu, tā mums radās Malienas bērnu ģimenes atbalsta centrs. Ja mēs raugāmies no bērna viedokļa, nav mazas un lielas skolas, nav lauku un pilsētas skolas, ir laba skola. Laba skola, kas ir maksimāli tuvu bērnu dzīves vietai, ir tīpaši pirmajos skolas gados un pirmajos dzīves gados. The little school in Maliena prepared a project to establish a recreational room for children, which is known as the pocket. Very small children came to the school for the first time. Vecāki var atvest savus bērnus, arī mazākus, kas ir pirms skolas vecuma bērni. Piemēram, ja brauc uz veikalu, uz banku, var atstāt uz kādā puspāris stundā. Kāpēc mēs izmantojam jau, kad skolās laikā, kad skolotāji ir saslimuši vai arī stundā kāda nenotiek, tad bērnus var palaist uz kabatu, kur viņi tiek pieskatīti, un viņi neklīst nekur, nekādas blēņas īpašas izdarīt nevar. Mums kā skolotājiem tas ir ļoti labi, ka mēs varam stundām beidzoties atsūtīt bērnus uz kabatu, kur viņus pieskata skolotājs, kur viņi izmācās. Un tērēt autobusu, ja ir 3:00 vai 4:00, tad nu, patiesībā viņam nav ko darīt līdz tam laikam. Var izmācīties un paspēlēties un atnāk mājas un var mierīgi dzīvot, un nav nekas vairāk. Ļoti noderīga lieta. Bērni uz kabatu nāk labprāt un ir ļoti priecīgi, ka ir tāda iespēja. Patiesībā iespējams, ka lielākā daļa nāk uz skolas tā ir brīžu pēc un kabatas pēc, 2 stundu pēc, kā jau bērtos ir. Tas tā arī mīļa skan kabata, mūsu bērni kabatā, siltumā, pie sirds. The initiative made it possible to hire activity leaders. The people of Malena chose what the children and their parents needed most of all. Bērniem bija nodarbības, tur tāds ansamblis un angļu valoda bija, vienu brīdi viņiem bija, un tad paprūkās to līdzekļu, un tad otrā pusgadā vairs nebija. Mūzika, ritmika, bet tas izbeidzās, jo pietrūka finansējumai. Dārskopības nodarbības tās man ļoti patika, tas tā noderīgi ļoti. Tas sporta aktivitātes arī, tad mēs īstenībā vīrs man vadīja viņas, tad mēs visi gājām bariņā palīdzēt. Inventārs bija iegādāts un viss kaut ko tur varēja. Bērniem arī patika gāja, vai ne? No aid lasts eternally, and the project in Malena involved the purchase of seemingly simple things that are enormously important in the countryside. A washing machine and a shower for everyone, for instance. Projekta ietvaros mums ir iegādātas šo mašīnas, kuras mēs ceram arī iegūt finansējumu un veidot šuvēju nodarbības, bet pašlaik pagasta iedzīvotāji var nākt labot apģērbu. Arī ar minimāliem līdzekļiem var maksimālu labumu iegūt. Es jau laikam esmu tik domšs cilvēks, ka es jau daru lielākoties labas gribas pēc. Pagastā skola ir dvēsele. Ja nebūs skolas, tad pagastā tam nebūs dvēseles. Jo tomēr skola satur tos cilvēkus kopā. The people of Malena have torn down the artificial separation between the school and so-called real life, and they have achieved accreditation for the school for another 5 years. Children from as far away as Aluksne attend the school in Malena now. Šogad vairāku novadu visas mazās skolas ir atvērušas pirmskolas izglītības grupas, pie kam ne tikai 5-6-gadīgajiem bērniem, kas ir tā kā obligāta prasība, bet arī 3-4-gadīgajiem bērniem. Krīzes laikā likās, ka tas ir kaut kas, ko pirmo var saīsināt, no kā var atteikties, bet dzīve pierāda, ka gluži otrādi. Interešu izglītība bieži vien ir tā laipiņa, uz kuras var atspērties tas, kurām varbūt tik labi neveicis formālās izglītības ietveros. For the first time, three schools came together in Kurzeme for a single project, the ones in Šķēde, Jaunauce and Zaņa.
There were various activities and workshops in Štiede, and the main beneficiaries were adolescents and children who now could spend their free time in a good way with teacher Nauris and new and diverse sports equipment as well. Mēs ieguldījām to naudu, nopirkām slīdes un nopirkām floorballu komplektu. Tu nedrīkst ieslīgt tā kā rutīnā, lai tam bērnam būtu interesanti, tev ir jābūt kaut ko jaunu, jādod tā, lai viņam neapnīk. Tas, kas notiek šeit pie maniem treniņos, tas nav obligāts, viņi nāk aiz labu prātu. During the project, Nauris Vaivats brought together not just current students, but also long ago graduates from the Štiede school, as well as people from the neighboring parish. Viņam šeit ir jāiemācās, kā sadzīvot vienam ar otru. Nu, visas tās lietas, tās, kas ir pieaugušam cilvēkam vajadzīgas, lai viņš kaut ko sasniegt, tās viņš sasniegt skolā. Pagājis laiks ir un skola šobrīd ir slēgta, un, protams, stundu man vairs šeit nav, bet es nedomāju, ka ar to ir kaut kam arī jāapstājās. Ja nav tā stunda, man ir atliek vairāk laika pirmām kārtām, lai es izveidotu tos treniņus, kas ir man pēc stundām no vakaros, lai tie būtu interesantāki. Un tu īstenībā pats pie sevim jau priekš sevim eksperimentē, vai viņiem patīk, vai nē, vai tā kā tu dari kaut ko, tam bērnam iezipnās acis, viņš nesaka tur jā, bet var redzēt, ka viņš skatās jau un ka viņam ir interesanti īstenībā. Un tad es skatās, ir labs, un tad pieliek vēl kaut ko klāt un vēl kaut ko klāt. Līdz šim, cik man bijusi mana pedagoga karjera, es neesmu vienu īstenībā taču sodījis. Es esmu iedibinājis sev tādu kārtību, kam pa bumbu iespara kāju, piemēram, basketbola bumba kāju iespara, vai nolamājās. Nu, viņš zina jau īstenībā, kad viņš to izdarīs blēģis ir, un uzreiz jau pārējie, ja kāds to ir redzēt, ka viņš to izdarīja, hop, aiziet, 10 reizes ir atspiešanās. Viņš smaida, bet viņš to izdara. PlayStation. Vai tas ir sots? Bet es tā nesu, man nepatīk sodīt. Es zinu, ka es biju aizbraucis tagad uz Zviedriju, un viņiem bija tieši tā pati situācija īstenībā, ka arī nav bērniem, ko darīt tieši šajā laikā no 5 uz augšu. Un tieši tāpēc mēs esam ārzemniekiem pa priekšu, un šeit ir halle, šeit ir treniņi. Sākotnējā ideja bija attīstīt šo kokamatniecības klasi, apriekot ar darba galdiem, lai būtu vieta, kur bērniem mācīties. Skolotājs var braukt no vienas skolas uz otru un labi saplānot savu darba dienu, nevis sēdēt vienā vietā un gausties par to, ka nav pilna slodze. Es personīgi beidzu lielo kombinātu. Pie virpas nebija. Skolotājs vienkārši ieņēma to vietu. Viņš praktiski neko pats nedarīja. Mēs esam klasē 8.
Kaut kādi 3-4 grib tikai nodarboties ar koku. Tas nenozīmē, ka es ar koku ļoti labi nodarbojos, ka es arī citos pulciņos esmu pirmajās vietās. Kādreiz zāģēt es vispār nemācēju, skudriņu zāģēju, salauzu visu asmeni pats. Tad nevēlu skudriņu ar kādām 10 detaļām. Purkam jāpurt viss, pilnīgi viss, kas ir iedomājums. Meitenēm ir jāprot tas, kas meitenēm ir jāprot. Es gatavošana, drēbes mazgāšana, auklēšana. Ja viņš šodien bija iedomājies to detaļiņu izzāģēt un salikt, tas būs beigusies nodarbība. Tomas vēl vienalga skolotājs. Un viņš mērķtiecīgi iet uz priekšu, jā, arī citās jomās. Es domāju, ka nākotnē viņš varētu būt tiešām darba devējs. Jā. Man pašam patīk ar stādiem tur. Visu kaut ko kopt un pats arī brauc uz tirgiem. Spuņģienos biju, mežārē biju pagājušo gadu viens pats. Nu ko jau, 12 gadi. Kāpēc, lai nē? Uz pulciņu nāks tikai tas, kurām interesē, ja kurām neinteresē. Nu, ko tu ar viņu izdarīs? Bieži atnāk zēni, viņi saka, nu, to nevar izdarīt. Un es saku, var izdarīt, ja es pats to esmu taisījis, es zinu. Nu, viņi patstāvīgi iestrādā darbiņu, viņam patstāvīgi rodas kaut ko uzlabot, pārveidot, un pēc tam var nonākt pie tā soja, ka viņš pats sāk izdomāt, jā, un realizēt to arī dzīvē. Bet jādod bērnam iespēju pašam atrast to ceļu, jā. Piekopi to, ka es viņus nerāju, ka viņi taisas savādāk, jā, jo ar to tikai var kaut ko radošu sasniegt. Ja mēs kaut kādus rāmjus gribēsim ielikt, jā, nu, tur nebūs nekā. Tas, kas mums bija iecerēts, tas, ko mēs bijām izdomājuši, mums darbojas, kolosāli darbojas. Attiecas mainījās caur šīm mūža izglītības programmām, jo viņi ieraudzīja skolotāju pilnīgi citā kvalitātē. Nevis kā cilvēki, kas varbūt šatad nodara pāri viņuprāt viņu bērniem, bet ieraudzīja viņu kā cilvēku, kurš var mācīt arī pieaugušiem cilvēkiem, kurš var normāli sarunāties. Iedzīvotāju formā vēlreiz pārliecinājāmies, ka tas, ko cilvēki gaida, tā ir uzrunāšana, tā viņi mācās paši sevi izvilkt no tās depresijas ārā, kaut kādas lietas kopā veikt. Burvīgie piemēri par datoru kursu absolventiem 60 un 70 gada vecumā, un dažos gadījumos pēc izlaiduma tika arī saņemta dāvana, tas dators no bērniem vai mazbērniem, jo tagad Omīte prot rīkoties, nu, kāpēc gan, lai viņai nebūtu pašai savs dators. Šie kursi ļoti labi parādīja, ka nevienmēr tās programmas, ko piedāvā valsts nodarbinātības aģentūra vai tās partneri, tieši nodarbinātības veicināšanai aizsniedz iedzīvotāji. The initiative also included a blog which taught people to communicate in a new way and to share their experiences. The blog is now a storehouse for ideas, conclusions, and evaluations so that they can think about new projects. Information and suggestions for schools are still being posted on the blog. Mēs ļāvām rakstīt
rakstīju projektiņu savas uzņēmējdarbības uzsākšanai. Mēs diezgan par to aģitējām, bet es domāju, ka cilvēki nenoticēja. Viņi nenoticēja, ka viņiem vienkārši tā nevar būt, ka tur ir kaut kāds āķis noteikti apakšā. Nu kā tad tā ņems un iedos vienkārši naudu, ja? Nu, atradās jau arī, protams, gudrīši, kas publiskā telpā, teiksim, mājaslapā novada ierakstīt, ka nu, 300 eiro, tur jau pat nav ko vispār pirkstu plustināt. Ja es darbojos mākslas pulciņā un iemācos, kā gatavot, teiksim, skaistas un netradicionālas un mūsdienīgas apsveikuma kartiņas, tas var izvērsties par manu biznesu. Diemžēl tas tiek labākā gadījumā sagatavots izstādei un vēl labākā gadījumā dāvanai kādam skolas viesim vai kādam tuvam cilvēkam, bet to, ka šādā veidā saliekot dizainu kopā ar prasmēm, un vajadzībām un pieprasījumu. Mēs patiesību sakot būvējam šos pamatus ekonomiskai darbībai un ilgtspējai. Tas mums vēl nav īsti skaidrs. There are plenty of people in Latvia who can prove themselves in the labor market, but the most complicated step in many cases is to believe in oneself and what one has done. It takes daring to sell the things that one has made. Mums bija puises no Trikātas, kurš bija uzrakstījis projektiņu, ka viņš vēlas iegādāties zāģi un fleksija bleņķes līpmašīnu un ka viņš grib taisīt guļbaļķu mēbelītes dārza. Kad cilvēki bija redzējuši, ko viņš taisa, tad jā, es zinu, ka viņam bija uzreiz pasūtījumi. It kā jau bija šaubas, jo es te tēvam divus rakstīju projekts, un tur man nesanāca noraidīja un mani pierunājuši to uzrakstīt, es sāku, man viņus negribēju, jo rokas bija nolaistas man. Es jau īstenībā sen jau to gribēju darīt, bet tikai man nebija ar ko. Cilvēkiem, pat ja viņi grib kaut kur piedalīties, tā, nu, tomēr ir vajadzīgs tāds kaut kāds tāds grūdiens, lai sāktu kaut ko darīt. Nu, tas ir mans hobijs. Tā varētu teikt, jā. Tāpēc es arī uzrakstīju to projektu. Ir jau labi, ja ar hobiju kaut ko varbūt kādreiz var nopelnīt. Svarīgi tas, ka caur šīm nodarbībām cilvēki daudz viet Latvijā atguva to uzdrīkstēšanos aizsūtīt CV uz nākamo darba vietu, uzsākt savu mazu privāto biznesu vai darīt vēl kaut ko līdzīgu. Mēs vienu lapu, tādu internetu lapu atradu, kur var likt savus meistru darbus iekšā. Cilvēkam iepatīgs, viņš nopērķi. Man liekas, ka mēs drusku pārsāpējām ar to nopietnību tai uzņēmēja darbībai. Zināmā mērā viņš varbūt nobaidīja cilvēkus, jo viņiem varbūt sāk likties, ka tas ir briesmīgi sarežģīti. Tur arī kaut kāds ļoti īpatnējs moments nostrādāja, ka cilvēki, to es pilnīgi noteikti zinu, cilvēki savā starpā sarunāja. Viņi zināja, ka no katra pagasta atbalstīs trīs projekts, un viņi tā vietā, lai veselīgi konkurētu viens ar otru, ja, viņi vienkārši, nu, tas rakstīs, nu labi, nu tad es nerakstīšu. Un sākumā mums īstenībā bija švaki ar to iekustināšanu. Tā, kad jau visi iet uz beigām, tad visi zvana un prasa, un kā, un kad tad būs vēl, un vai tad vairāk nebūs, un tā. Tu nekā nevar darīt. Ja es eju kā lūdzējs uz pagastu pēc naudas, tad man skaidri jāpasaka kādiem mērķiem un kāds būs rezultāts no tā visa. Tad jau tas pagastu naudu dod. Mēs
vēl pirms gadā pat nesapņojam ieraudzīt un izdarīt to, uz ko mēs nebijām atļaujušies pirms tam. Es nu pat atbraucu no baznīcas, tur ir 12 cilvēki, kas lūdz par mums, starp viņam arī bērni. Es domāju, ka mums ir nākotne. Ja kurš novads būs stiprs tikai tik, cik būs stiprs viņa kopienas. Un nebūtu liederīgi izskaust kaut kādu tur vienu vai otru kopienu, tikai tāpēc vienkārtais ir tālu, ka tur vairs nebūs skolas, ka tur nebūs kaut kā cita. Nu, taču nē, nu tie cilvēki, kas dzīvo taisa mazajās ciematņos, tie ir tā vērtība un zelts. Mums ir maza skola, bet mums ir skola kā viena liela ģimene, kur mēs pazīstam visus bērnus, un bērni ļoti labi pazīst arī skolotājus. Un ja mums vajag kādu darbu darīt, tad mēs arī godīgi sadalām pienākumus un metamies visi, jo mums ir tik maz, un tad mums cits izējas vienkārši nav. Viena liela ģimene. People in Tirzmalē understand that the parish has no future without change. They came together and developed ideas about the parish to the point where in May of this year there was a community strengthening event that had not happened for 70 years. An exhibition about Tirza. Gribējām dabūt naudu. Naudu nedabūjām, bet toties dabūjām sadarbības partnerus. Nekāds mums pašiem jālauž tāds šķērslis, kas ir radies, un jo jāskatās uz uzņēmēju, kā uz sadarbības partneri, nevis tikai kā uz naudas devēju. Diskusijā, kas mums bija, uzņēmēji ļoti daudz mums deva idejas, kā viņi ir gatavi nākt skolē pretī ar citu veidu resursiem, ne tikai naudu. Un bez tam pulkstens 19. Būs lielais koncerts, sanāciet, sadziediet, sadancojiet. Tur būs gan viesmākslinieki, vīru koris Dziedonis no Rīgas, gan no Priekuļiem būs pašdarbnieki mūsu pašu, vislabākie pašdarbnieki pasaulē. There were those who were very skeptical about the project, but they came to the event too. Those who gathered felt a sense of parish consolidation that they had not felt for a long time before. Gadiem pilnīgi šitāds ne tu nekā nebija. Nē, šitāda nekad nav, tagad ilgi nav bijusi jau. Un es to tā atceru 73. Pakaļ. Nebija tur tāds stends, kur bija šokolādes. Un šokolāde man šodien mutē. Un es esmu pateicīga mūsu tautas no vadītāja. Es sāku jūtos kā bērnībā, šausmiskaisti. Cilvēki kļuvuši aktīvāki, vairāk iesaistīši šādās pasākumās un tā. Nu, mēs paši esam sportiski un gribējām grīdu nomainīt, tur laku, jo lai varētu labāk sportot. Forši, te rullē viss! Super! Jā, nu tā ir mūsu lielā sāpe, ka mēs īsti neizmantojam jaunieti kā resursu. Viņiem pat neviens nav jautājis. Mēs ļoti gribētu vairāk iesaistīt mūsu bijušos absolventus, kuri varētu mums daudz palīdzēt ar saviem resursiem. Kāpēc arī patiesība tajā uzrunā man tā kā emocionāli aizpildēja nedaudz tieši tas, ka tas izdevās. Ja? Jo tā kā vienu brīdi, nu ne brīdi, pa brīdiem, ja mums pašiem uznāk šaubas, tad mēs tādus lielus mērķus izvirzam, ka tas patiešām iztenosies, jo nesaproti, vai tie cilvēki ies līdzi vai neies, vai tas tā notieksies vai ne. Nu, cilvēki tā arī saka, kas tad tas ir, ar ko tad es iešu uz to iestādi. Man ir 10 govis un nekā vairāk nav. Un tur strādā 3 cilvēki, un viņi nesaprot, ka tas ir kaut kas kolosāls. The little school in Rozula did not file a project application because it did not manage to do so. The local parish board has decided to shut down the elementary school on July 1 next year. 4 members voted for the closure, 2 voted against it. The principal of the school says that she could not leap aboard the train of change at schools. Perhaps something could have been done if the small parish remained in place. But now there is a new administrative district with its own views. To, ko iznīcina, tad ļoti grūti ir uzcelt atpakaļ to, kas ir bijis. Es neteikšu neiespējams, bet būs ļoti grūti. Šai gadījumā to dara direktors, bet viņam jau nemaksā algu par šo.
Es nezinu, godīgi sakot. Šobrīd ir komanda, kas to dara, tāpēc, ka viņiem ir interesanti. Mums ir interesanti pašiem to darīt, un mēs tur jēgu saskatām. Bet cik tas būs ilgstoši? Un es domāju, ka pašvaldība noteikti pa maz izmanto cilvēku resursus. Viņi varētu izdarīt vēl vairāk. Jo vienmēr no šī lielā cilvēku kopuma, kas piedalās šajās darbnīcās, vienmēr atrodas kāds, kuru tas aizrauj. Kurš agrāk domājas, ka viņš neko neprot un viņam nav ideju, viņam pēkšņi viņas rodas. Kad cilvēki īsteno projektu, lai būvētu paši savu vīziju par skolu, par pagastu, par novadu, par savu dzīvi. Tādā gadījumā projekts ir tikai viena maza daļa, ko mēs mērtiecīgi izmantojam un mēs zinām kāpēc. Tad tas, ka projekts beidzas, nav traģēdija, jo mēs zinām, kur mēs meklēsim nākošo ķieģelīti. Jebkurš darbs, kuru iesākts, ir svarīgi viņu pabeigt. Un lai vai tas ir liels vai mazs, nav būtiski, bet vispār, ka nonāk līdz tam rezultātam. Es domāju, ka vietējo cilvēku pašapziņa ir cēlusies. Daudz viet cilvēki ir sapratuši, ka viņi paši ar savu darbu un varbūt vēl vairāk ar savu attieksmi nosaka to, kas notiek viņu kopienā un nosaka to, vai cilvēki paliks, vai aizbrauks, vai atgriezīsies. Nu, var kādu mēnesi kādreiz aizbraukt, bet nu, visu laiku nē. Es vispār nesaprotu, kā cilvēki var aizbraukt. Uz gadiem. Tas taču ir ārprāts. Mēs patriots. Ilgspējīgi būs atkarīga no katra novada finansiālām iespējām. Man jau gribas ticēt, ka viņš būs ilgspējīgs, jo ja reiz mēs uz šī ceļa esam nostājušies, tad viņš ir jāiet. Nebūtu labi mānīt sevi, sabiedrību un tos bērns, kas tenīs ciematos dzīvo un mācās skolā un skolotājs, kad Labi, Soros fonda laikā mēs okay, aplaudējām malaču, dabījāt naudu, nostrādājāt. Tagad vēl kaut kā gadiņu nomācīsim, nu pēc tam ziniet, piedotiet kaut kā nesenāk. Labā ziņa ir tā, ka par pārmaiņu skolu pieredzi patiesi ir ieinteresējušies lielie spēlētāji mūsu valstī. Latvijas pašvaldības savienība, Izglītības un zinātnes ministrija, UNESCO Latvijas Nacionālā komiteja. Nu, tagad uzdevums būtu pirmkārt pašiem pārmaiņu īstenotājiem, neatļaut pārāvumus, bet turpināt strādāt, lai uzturētu to kopienas garu. Jo pārāvumu vienmēr ir grūtāk pēc tam novērst un atsākt lietas no jauna. Skola administratori un pedagogi ķeriet aiz pogas tos politiķus un tos vadītājus, kuri saka šos ļoti pareizos un ļoti svarīgos vārdus un palīdziet viņiem pārvērst vārdus rīcībā. The road for the school in Brozola is not over yet because people there are inspired by change. The building will not remain empty. Very soon, an art and history center will be installed there. Former principal Ilze will come back to the school to run the museum and organize camps for children so that life at the school does not grind to a halt.